kā notiek, ja kāds uzņēmums piesārņo, piemēram, apkārtējo vidi, mežā ir izgāztas mucas ar toksiskiem atkritumiem, vai, piemēram, upē ir izlikti nelikumīgi tīkli. Protams, par to ir jāziņo, bet nu, bieži vien mēs nezinām, kam tieši ir jāzvana un kam tieši ir jāsūdzās par šādiem gadījumiem. Jā, nereti sarežģīti ir arī izskaidrot, kur tieši, piemēram, piesārņojums konstatēts. Tādēļ nu pat tapusi jauna aplikācija viedtālrunim – Vides SOS. Un vairāk par to stāst Uldis Bierziņš. Jaunā mobilo telefona aplikācija Vides SOS darbojas ar mobilo datu un GPS signālu palīdzību. Konstatējot vides pārkāpumu, cilvēkam atliek to nobildēt un informācija ar aplikācijas palīdzību un koordinātām tiks nosūtīta valsts vides dienestam. Ideja par šādas mobilās lietotnes nepieciešamību radās Viesturam Siliniekam. Bieži ir tā, ka tu redzi, ir mešs, ir atkritumi, ir upe, ir nelegālie tīkli, murdi pārstieti pār pa visu upi, iekšējo sapūš zivis un es zinu, ka nedrīkst to vākt ārā. Citi cilvēki jau nezina. Un citi cilvēki arī nezina, ko darīt. Nu tagad ir, es saprotu, ka viņš nav legāls, man tā izskatās. Īsti nesaprotu. Es būtu gatavs ziņot, bet kam lai zvanu? Tagad upes vidū otrkārt, es tagad airējas traumi, man nes, nu nav liela, bet nu vienalga ņemt telefonā, zvanīt, skaidrot tagad 15 minūtes, kur, ko, kā, nu man jau sen zaros un kokos ienesīs. Es gribētu ātri, čik, un viss. Tagad vides inspektoriem atrast vietu, kur noticis pārkāpums būs krietni vieglāk, jo to rīcībā būs precīzas GPS koordinātas. Pirms pārkāpums tiks publiskots mājaslapā videssos.lv, vides dienas darbinieki izvērtēs iesūtīto informāciju, lai tajā neparādītos, piemēram, izjokošanas gadījumi. Ja ziņojums tiešām būs par pārkāpumiem pret vidi, tad šis ziņojums tiks apstiprināts. Par to uzreiz iesniedzējs saņems e-pastā ziņu par to, ka tas tā ir noticis. Un pēc tam viņš interaktīvajā kartē varēs sekot līdz tam statusam, kā mainās šī ziņojuma status. Tas nozīmē, ka pārkāpuma fiksētājs varēs sekot līdz tam, kā lieta tiek risināta, līdz pārkāpums tiek novērsts. Aplikācijas veidotāji atzīst, iespējams, viņi ir pirmie pasaulē, kas izstrādājuši šādu ērtu rīku, kas vērsts uz sabiedrības iesaisti vides problēmu risināšanā. Pat Cūkmanam ir skaidrs, ka šāda lieta strādās ļoti labi. Aha, tā jau domāju! Atkal piemēslojuši! Diemžēl cilvēki ir neapzinīgi un ved uz tiem mežiem visu kaut ko, jo viņi domā, ka meži ir izgāsto. Nu, meži nav izgāsto. Katram taču ir jānogādā savu atkritumu, jāzina, kā nogādāt uz kaut kādu vietu, kuriem jābūt. Ne jau mežā, nedrīkst mēslot mežā. Jauna aplikācija ir labs piemērs vides aktīvistu un valsts institūciju sadarbībai. Pērn valsts vides dienas no iedzīvotājiem saņēma 1200 sūdzības, no kurām 1/4 daļa tālākai risināšanai tika pārsūtīta citām atbildīgajām valsts iestādēm. Ar jaunās mobilās lietotnes palīdzību šis skaitlis varētu ievērojami pieaugt. Ne jau tāpēc, ka pārkāpumu būs vairāk, bet tādēļ, ka cilvēkiem būs vieglāk par tiem ziņot. Uldis Bierziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.